Nesen ziņā stāstījām, ka Rīgas mēra Nila Ušakova bijusī dzīvesbiedre Jeļena Ušakova tikusi pie sabiedrisko attiecību padomnieces amata domes pāraudzītajā Rīgas brīvostā. Ostas pārvaldnieks Leonīds Loginovs apgalvo, ka Ušakova izraudzīta starp vairākām kandidātēm un viņas uzdevums ir uzlabot institūcijas komunikāciju ar sabiedrību un uzņēmumiem. Turpina Andris Lācars. Panorāmā jau vēstījām, ka Jeļena Ušakova izvairīgi stāsta par to, kā nokļūsi darbā brīvostā un kādi ir viņas pienākumi. Pretrunīgi ir arī informācija, kad sākts darbs nesen vai jau pirms pusgada. Darba pienākumi arī esot slēpena informācija. Viņas darba devējs Rīgas brīvostas pārvaldnieks Leonīds Loginovs apgalvo, ka ostu daļēji kontrolējošās Rīgas pašvaldības vadītāja šķirto sievu izvēlējies paša organizētā konkursā. Konkursā es arī piedāvāju Ingai Spriņģei nāk strādāt, jā, un viņa pat man neatbildēja uz to jautājumu. Cik liels konkurss tas bija uz šo vietu? Bija, es vairākas personas aptaujāju, kā es teicu, arī Ingu Spriņģi tai skaitā. Un kā jūs vērtējat šobrīd Ušakovas kundzes pakalpojumus? Nu, kamēr viņa tur strādā neilgu laiku, jā, manuprāt, ļoti pozitīvi. Viņa ir attiecīga izglītība, viņa ir attiecīgas komunikācijas, viņa ir tāda, nu, teiktu šarmanta sieviete, jā, kas varētu teiksim, gūt labas komunikācijas sakars jā, ar uzņēmumiem, galvenokārt, kas arī mums ir vajadzīgs. Par Ušakovas pienākumiem runājot, Loginovs skaidro, ka tie esot plaši un skar arī komunikāciju ar sabiedrību un medijiem, kas Rīgas brīvostai trūkstot. Brīvostā gan ir savs speciāls sabiedrisko attiecību departaments, ko vada Anita Leiškalna. Ostas filosofija tiek uztvērta daudzkārt nepareizi, jā, un Un, teiksim, tāpat Latvijas televīzija tendenci jau mēģina kaut ko tautai parādīt pilnīgi aplam, jā, nekā tas patiesībā ir. Tā kā, es domāju, ka tas tikai pozitīvs pasākums, jā, vai Ušakovas kundze spēs tikt ar saviem pienākumiem galā, to mēs redzēsim ar laiku, jā, nu, netiks tad. Viņa nav ne pirmā, ne pēdējā, kas nāk un strādā uz tā. Andris Lātars, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.